Latvijā ir gan prasmīgs darba spēks, gan draudzīga vide biznesa attīstībai. Un mūsu valstu sadarbība jāpastiprina, tā atzīst Maltas prezidents. Viņš ieradies divu dienu vizītē Latvijā un par vizītes norisi vairāk Odita Krenberga. Latvijas un Maltas attiecību vēsturē šī ir pirmā reize, kad Maltas prezidents valsts vizītē apmeklē Latviju. Gan Latvija, gan Malta ir līdzīgi domājošas valstis, un mūsu divpusējās attiecības ir ļoti labas. Tā uzņemot Maltas prezidentu Džordžu Vēlu un viņa kundzi, atzinis Latvijas prezidents. Malta pat labam ir ANO drošības padomes nepastāvīgā locekle, un tāpat kā Latvija, tā nosoda Krievijas agresiju pret Ukrainu un uzskata, ka Ukrainai karā ir jāuzvar. Lai gan Malta nav NATO dalībvalsts, tā arī sniedz atbalstu Ukrainai un ir uzņēmusi Ukrainas bēgļus. Malta acīm redzam atbalstīs jebkuru iniciatīvu, ko cilvēki atbalsta, vai par ko ir vienojušās starptautiskas organizācijas un uzņēmumi, un kas redz, ka Krievija atmaksās visu, kas ir jāatmaksā par to, ko tā ir nodarījis Ukraiņu tautai, vai tā ir agresija, vai bērnu izvešana, vai īpašumu sabojāšana, vai kas cits. Abu valstu prezidenti pārunājuši arī Maltai un citām dienvidu valstīm ļoti būtisko nelegālās migrācijas problēmu. Mēs bijām vienis prātis, ka šī nelegālā migrācija ir jāaptur un tām valstīm, kuras to uzskata par vajadzīgu, ir jāatver legālās migrācijas kanāli. Bet katrā ziņā Eiropas ārējā robeža mums ir jāstiprina. Prezidenti arī vienprātīgi atzinuši, ka svarīgi arī veidot dialogu ar Āfrikas un citu tās augto globālo dienvidu valstīm, lai panāktu to iesaisti miera saglabāšanā pasaulē. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.